Redziet, kaut kādā veidā par šiem ilgajiem gadiem vienmēr ir iznācis, ka es diezgan bieži uz skatuves uzaicinu pilnīgi jaunas izpildītājs. Nebaidos no tā, kā nu tur kādreiz iznāk, bet viena otra reize rezultāti bija diezgan labi. Tas attiecas uz Labčēnovu. Pavisam nesen vesela rinda jaunu izpildītāji gatavojās atkal kārtējam starptautiskam pasākumam. Un tā pirmo reizi arī parādījās pilnīgi jauns zēns, 16 gadīgs, kurš arī pretendē, man liekas, viņam izvēl stāv priekšā. Tāpēc mēs šodien pamēģināsim viņam skanēs uz šo skatu. Tātad Ludvigs Kalmans. Lūdzu, 16 gadi. Labvakar. Viņš gan ir, atklāt runājot, viņš ir sagatavojies un gatavojies dabīgi dziedāt tikai angļu valodā. Es teicu, tu brauks uz Valmieru, tur vēl daži latvieši. Mēģināsim kaut ko latviski nodziedāt. Dziesmiņu tiks dziedāt pirmo reizi, Leons Briedz, un dziesmiņu saucās, laikam, Paskaīt laime. Ja? Tātad pirmais atskaņojums, jauns izpildītais un tā tālāk un tā tālāk. Griezes pie gaujas tvan, vēl akstīgā lūdziesmas ievās skan. Uz mūžiem paliks prātā, uz mūžiem paliks prātā, tas vārds, ko tu nepateici man. Sitās pakrastē, vēl straume to uz jūru projām nes. Uz mūžiem paliks prātā, uz mūžiem paliks prātā, tas vārds, ko tu nepateicu tev. Paskaite, teciņiem no rītā, mums pa priekšu sasārtusi skrien. To, cik sūri grūši, nākusi tā mūžā, nespēs pasacīt mums it neviens. Sajūtos kā to nakt es, kad satikāmies gaujas pakrastē. Uz mūžiem paliks prātā, uz mūžiem paliks prātā, tas vārds, ko to nakt nepateicām mēs. Paskaite, teciņiem no rītā, mums pa priekšu sasārtusi skrien. To, cik sūri grūši, nākusi tā mūžā, nespēs pasacīt mums it neviens. To, cik sūri grūši, nākusi tā mūžā,
nespēs pasacīt mums it neviens. Paldies liels. Viņš spēlēs tagad to atkārt, var vienkārši, jo viņš gatavojās nākošai Eirovīzijai. Klausies, tur meitene sajūgsmo bija mamīgas. Pilnīgs baidējies. Viņam būs panākumi.